Ko es gribu teikt? Jā, nu, mēs esam tik veci, cik mēs jūtamies. Un savā darbā strādājot, es vienmēr brīnos par to, ka jā, ir 30-40 gadīgi studenti man nāk un saka, nu, ko tad es vairs izdarīšu? Nu, mans vilciens jau ir aizgājis, jā. Nu, un tad es mēģinu, un man arī, ja tas izdodas, tas ir ārkārtīgi liels gandarījums, ja izdodas iedvesmot un patiek paklaut dzīvi tikai sākās.